Labvakar, skatītāji, ceturtdienas vakarā šajā neierastu vēsajā dienā. Raidījums skats no Ventspils jūsu uzmanībai turpmākās minūtes un šovakar studijā Zene Rutule. Šodien ziņā stāstīsim par nelaimi, kas nedēļas sākumā notika kādam Piltenes zemniekam. Tas ir ugunsgrēks, kur sekas vēl līdz šai pat dienai tiek likvidētas. Ugunsdzēsē vēl aizvien cīnās ar salmu un sienu ruļiem, kur redzams kāds degšanas perēklis. Tāpat arī informēsim par loku šaušanas sacensībām un iepazīstināsim ar jauno federācijas prezidentu. Šonedēļ nedēļas sākumā Ventspils novada Piltenes pagastā izcēlās ugunsgrēks kādā angārā. Tur deg salmi un siena ruļļi. Zemnieku saimniecībai Ābolkalna tā ir liela nelaime. Zaudējumi finansiāli gan vēl nav aprēķināti, bet kopumā sadeguši 800 salmu ruļļi un 200 siena ruļļi. Apdrošināts diemžēl nekas nebija, ne pati ēka, ne arī lobarība. Dzēšanas darba turpinājās arī vēl divas dienas. Kopā notikuma vietā strādāja 21 ugunsdzēsējs glābējs. Strādāja 6 autocisternas un 1 autokāpne. Autocisternas strādāja no Ventspils daļas, Piltenes posteņa, Kuldīgas daļas un Alsungas posteņa. Pirmajā dzēšanas dienā ciet arī viens ugunsdzēsējs, kurš nekavējoties tika nogādāts mediķu rokās. Bet par laimi ievainojumi nebija dzīvībai bīstami. Zemnieks Artis stāsta, ka tie ir liela finansiāla zaudējuma saimniecībai, jo viens rullis maksā aptuveni 15 eiro. Visā tomēr mēģina saskatīt arī pozitīvo. Piemēram, labi, ka nelaime notika vasarā, nevis rudenī, kad vairs nebūtu iespējams lopiem šo barību sagādāt. Siens nebūs jāpērk no citiem zemniekiem, to izdosies sagādāt pašiem. Būs trešais pļāvums, būs ceturtais pļāvums. Tā kā. Gan jau savāk žēl jau ir par tiem salmiem, jo bija plānots šogad nevākt. Nu, būs agal jāvāc, jātērē naudu un jāvāc. Angāra tipa ēkas kopējās degšanas platība bija 1200 kvadrātmetri. Dzēšanas darbs turpināja Piltenes ekipāža līdz pat trešdienai. Notikuma vietā otrdien vēl bija redzams, ka šur tur salmi un siens vēl grūzst. Kā skaidro Vugt pārstāvis, tad katra kaudze rūpīgi jāpārmeklē un tikai tad jālai ūdens uz konkrēto degšanas perēkli. Angārs jau savu laiku ir dedzis, 2006. Gadā. Tad dzēšanas darbi notika teju nedēļas garumā un ēka bija apdrošināta. Toreiz tā bija ļaunprātīga dedzināšana. Šajā gadījumā zemnieks izslēdz iespēju, ka ruļi ir aizdegušies paši no sevis. Nu, īsti tā kā nevarētu būt, jo salmi jau bija pagažgadēja, un siens jau bija vairāka mēnesis jau viņš čūnim. Principā jau viņš pats aizdegties, tāpēc kādām trijām nedēļām viņam vajadzēja degt, nevis pēc pusotra mēnesi. Zemnieks domā, ka aizdegšanās iemesls varētu būt nejaušs. Kāds garām gājējs iespējams ir izmetis izsmēķi. Uzrakstīts iesniegums arī policijai. Līdz ar to pēc dzēšanas darbiem notiks izmeklēšana. Ar nepieciešamo tehniku palīdzēja nodrošināt arī Piltenes pagasta pārvalde. Taču īpaši izstrādāta atbalsta programma šādos gadījumos diemžēl nav. Nu, zemniekiem un visiem teiksim, pārējiem, kam ir šādi īpašumi, jā, nu, tomēr jādomā pašiem, ir jāapdrošina, jā, lai, teiksim, pēc tam kaut kā finansiāli tur varētu atlīdzināt zaudējumus, jā, bet, nu, morāli, teiksim, mēs palīdzēsim, ja zemnieks lūks, mēs darīsim visu, lai, teiksim, nu, šī zemnieka saimniecība nelikvidētos, turpmāk zelt un plauktu. Pats šķūnis atradās 3 km attālumā no zemnieku saimniecības Ābolkalni, kur mitinās lopi. Zemnieks nolēms, ka ēku neatjaunos. Lielākās raizes šobrīd sagādā tā nojaukšanu un nodigušo ruļu aizvākšana. Es būtu priecīgāks, ka viņi būtu ļāvuši viņam izgruzde. Man nebūtu jāvāc. Tagad man tie salmi jāvāc, jo pašvaldība tā izceļ. Nu, un tie salmi tagad trauci, nu, man viņi maksimāli ātri renovācijā. Nē, tad CIA jāteiks, ka reku mēs nevar uzlikt, un mūsu dēļ kavēsies atkal visu. Tā kā, nu, baigi operatīvi renovāciju, un tagad mēs meklē tehniku, jo pašiem mums ir nojūtas krāvējs. Un tad tur ir tāda problēma, ka tur caurtek izrak, tagad man visi jāved apkārt, tur, kur jūs brauc. Nu. Tas ir papildus 3 km katrai kravai. Šī noteikti zemniekam ir ļoti smaga mācība. Turpmāk tiek plānots ruļus uzglabāt pļavā zem speciāla materiāla, jo jauns čūnu izbūvēt ir dārgi. Tas izmaksā līdz pat 40 tūkstošiem. Šajā nedēļā bērni no 1. Līdz 6. Klasē sāk apmeklēt Ventspils digitālā centra rīkoto vasaras skoliņu.
Šogad nedaudz neierastā veidā. Parasti vasaras skoliņu darbu uzsāk jau jūnijā, bet pandēmijas un ierobežojuma dēļ tas nebija iespējams. Par to, kas tiek bērniem piedāvāts, šajā gadā vairāk stāsta programmas vadītāja Guna. Pirmkārt, mēs piedāvājam svaigu gaisu, kas ir neierasti, jo vasaras skoliņas ir diezgan ierasta prakse, bet šis Covid ar epidemioloģiskajiem visiem nosacījumiem aicināja arī mūsu domāt netradicionālāk, un mēs padomājām, ka mūsu pagalma sēta ar skaistām koku ēnām ir ļoti piemērota, lai zem tām bērni varētu darboties. Un šodien vasaras skoliņa šajā mēnesī jūlijā notiek šeit ārā, teltī vai pilsētvidē. Bērni darbojas tepat pie telts vai dodas kaut kur pilsētā un iemūžina savos digitālajos mākslas darbos to, ko viņi tuvumā redz. Vienas sesijas ilgums ir 5 darba dienas, jeb vienu nedēļu. Piedāvājums ir raibs. Katru dienu skolnieki dodas uz pavisam citu nodarbību. Piemēram, vienā dienā tiek programmēts, citā zīmēts ar 3D pildspalvām un vēl citas aktivitātes. Tie ir roboti, tā ir digitālā mūzika, digitālā animācija, digitālā zīmēšana. Tās ir STEM nodarbības sasaistītas ar to, ko mēs vasarā redzam dzīvu apkārt. Vai skolotāja Arnita ir izdomājusi interesanti ar ceļu satiksmes noteikumiem, vai ar inženieru profesiju, kā var šīs lietas sasaistīt. Tās būs Minecraft tik iecienītās nodarbības, tā būs mūzikas radīšana. Tie būs vismaz 4 veida roboti, no kuriem viens peldēs arī ūdenī. Bērni mācās digitālā centra pagalmā. Karstajās dienās iespēja veldzēties. Ir arī pasargāti no lietus, jo viss notiek zem telts. Nodarbības ir pielāgotas ārā apstākļiem, un katrs pedagogs no savas programmas šajā vasaras skoliņā piedāvā to interesantāko un aizraujošāko. Es arī taisu robots un zīmēju. Kā tu izdomāji nākt vasaras skoliņā? Man mamma to izdomāja. Mamma, bet tu nāc arī kādā digitālā centra pulciņā? Nē. Nē, bet tev patīk pie datoriem daudz ko darīt, jā? Jā. Un kas vislabāk tev patīk, ko tev patīk darīt pie datoru? Spēlēt. Jā. Nodarbības netiek pavadīts visu laiku sēžot pie datora. Tās ir arī aktīvas ar dažādām spēlēm un citām izglītojošām lietām. Pieteikties vēl var arī turpmākajām sesijām. Vasaras skoliņa gan notiks tikai jūlija mēnesī, jo augustā digitālā centra pedagogi gatavosies jaunajam mācību gadam. Tiks izvērtāts iepriekšējais mācību gads un veidots jaunais grafiks. Tāpat notiks arī dažādas pedagogu apmācības. Ventspilī spēkiem mērojas labākie lokšāvēji, kur tikās pērkona ielā 13. Sākotnēji notika Baltijas atklātais čempionāts, savukārt jau pēc tam Kurzemes bulta. Pērkona ielā 13 ir laukums, kur ikdienā apsaimnieko lokšaušanas klubs Odisejs. Kopumā Ventspilī sacentās 58 sportisti. Finansiālu atbalstu sacensībām sniedza Ventspils brīvosta, kā arī Ventspils dome. Baltijas čempionāts šogad ir īpašs. To pārstāvēja kopumā 7 komandas no Latvijas. Sportisti no Lietuvas un Igaunijas gan šajā gadā nebija. Nevarēja atbraukt stingro ierobežojumu dēļ, kas saistīti ar pandēmiju. Viss mainās, likumdošana mainās. Mēs ātri uzorganizējām sacensības Baltijas čempionātu, lai būtu gada plāns izpildīts un ar visu to saistītās lietas. Un līdz ar to varbūt kādam bija pātru un nespēja uz to noreģēt. Nu, jāsaprot to, kad esam tikko pārvarējuši tos grūtos laikus un Covid ir atstājis savas rētas. Un līdz ar to arī jūs redzat, cik ir apmeklēts šīs sacensības, bet nu, visi, kas ir apmeklēti, ir gatavi atkal izpildīt jau augstus rezultātus un cīnīties pa augstiem rezultātiem. Kā skaidro Jānis Jakub Benets, tad kaimiņu valstis, kuras sacensībās nepiedalās, tās organizē pašas. Bet Baltijas čempionātā status ir tikai Latvijai. Tādēļ sportisti, kuri piedalījās sacensībās un parādīja labu rezultātu, var arī uzskatīt par Baltijas valstu čempionātu. Var arī uzskatīt par Baltijas valstu čempioniem. Kā piemēram sportists Zāvis Blāze no Ventspils lokšāvēja kluba Odisejs. Dāvs ir viens no labākajiem kluba lokšāvējiem, ar kuru lepojas Ventspils. Viņam ir tikai 20 gadi, un no tiem jau 6 nodarbojas ar šo sporta veidu. Ļoti unikāls sporta veids. Negribēju skriet, negribēju lekt, gribēju pamēģināt kaut ko savādāku, tāpēc izvēlējos lokšaušanu. Kļuvu diezgan mierīgs, tāds
spēju koncentrēties ļoti labi. Pacietība man ir. Un man patīk tā stress šaujot pret kādu turnīros. Tas cīņas gars man patīk turnīros piedalīties. Individuālajā lokšaušanas klasē par uzvarētāju sieviešu konkurencē kļuva Kintija Laima Trinkūna no Grobiņas kluba Lindales Uguns. Kompleksējā lokšaušanā par labāko kļuva Juris Škapars no kluba Ķekavas Šautra. Starp citu, lokšaušanas federācijas prezidenta šīs ir pirmās sacensības, kuras viņš apmeklē šajā amatā. Viņš tika ievēlēts tikai pavisam nesen, pirms mēneša. Gribētos šo sporta veidu popularizēt, un tas ir mūsu arī tagad jaunās federācijas jau plāni, jau ir, mēs jau nospraudušas daļējus mērķus, kā popularizēt, kā apvienot klubus, kā spēcināt klubus, ar kādām metodēm, tas jau ir jaunās federācijas darbs. Šobrīd federācijā darbojās 15 klubi, aktīvi iesaistās arī Ventspils Odisejs. Ideāli, būtībā es nezinu labāku vietu. Patreiz, cik ir būtu. Nu, es labi baigi tālu neesmu bijis, te pat Lietuva, Igaunija, Latvija. Bet, nu, patreiz šitā ir labākā vieta. Bet Rīga varbūt kaut kas? Nē, arī ļoti labi aprīkota pļava. It kā ir Amazoņa bāze, bet šitā ir labāka. Te visu līdz pēdējiem. Tas viss tas aizsargu valnes kaut vai sīkums, ja, bet, nu, Tas ir svarīgi. Stipriem lokiem, kad viņi aizšauj garām, ja, kad būtu nelido nezinu kur, bet viņi tur vēl neiedursies. Tas ir tāds mazas drošības un pusdienas. Kāds zina Odiseja klubu vadītāji, tad šajā dienā miegs ir aizmirsta lieta, jo ir jādomā par dažādām organizatoriskām lietām. Spriedze ir liela, bet galu galā, rezultātā, vienmēr viss izdodas veiksmīgi. Šovakar raidījumā tas arī viss. Es no jums atvedos un tiekamies jau 9. jūlijā.